Vai tu kafiju jau padzēri? Radio Marija Latvija ēterā kafijas pauze. Mīļo Radio Marija Latvija klausītāji, esi sveicināts. Māris Velik šeit pie mikrofona un es sirsnīgi tevi sveicu šajos lielujos baznīcas svētkos, kas ir visu svēto diena. Lai svēto piemērs tevi iedvesmo uz veltīšanos Dievam un lai viņu aizpildniecība palīdz tev izlūkt tās žēlastības, kas tev visvairāk ir nepieciešamas. Šoreiz kafijas pauzē mēs parunāsim par svētajiem. Svēto dzīves vienmēr ir interesantas. Man ir liels prieks, ka Radio Marija ēterā skan raidījums, ko veido priesteris Vjačeslavs Bogdanovs. Raidījuma nosaukums ir Svētie, kurā viņš aplūko svēto dzīves stāstus, un manuprāt, tas ļoti interesanti parāda to, ka bez mums zināmajiem populārajiem svētajiem, kā piemēram svētais Francisks vai svētā Terēze no bērna Jēzus, ir ļoti daudz vēl neatklātu nezināmu svēto vismaz priekš mums. Piemēram, svētais Rigoberts, ko šķiet, ka visi ir aizmirsuši, viņš esot sadraudzējies ar zosi, to neapēdot. Tā vismaz vēstīja kāda leģenda. Bet katram ir kādi savi mīļākie svētie, īpaši tuvi, aizpildņi un varbūt ir svētie, par kuriem esat lasījuši kādu grāmatu, kas jūs uzrunāja. Varbūt ir svētie, kuru aizbildniecību esat lūguši un esat piedzīvojuši, ka lūkšana tiek atbildēta. Bet varbūt ir svētie, kuri jums šķiet tuvi pēc rakstura vai interesēm. Dargo klausītāji, kurš ir tavs mīļākais svētais un kāpēc? Šis ir jautājums tev, klausītāji, kurš ir tavs mīļākais svētais un kāpēc? Numurs ir 67969131, ja vēlies sazvanīt studiju, bet ja savu atbildi labāk vēlies uzrakstīt, tad raksti īziņu vai vatsapziņu uz numuru 266-77-272. Sajuti kunga aicinājumu, atsaucies kunga čukstiem, nesi kunga vārdus pasaulē šajā. Svētais Kondrā, Dieva kalps, svētais Kondrā, lūdzi pār mums, svētais Kondrā, redzēts, svētais Konrāt, mūsu aizbildnīs. Priesteru gaismā drosme savots, vādī mūsu cēlēs, svētais Konrāt, mūsu aizbildnīs. Dievbīgā gaismā vādī mūsu sirdīs, savu žēlastību sūti pār. Svētais Konrāt, Dieva kā
Kungs Konrāds, lūdzi par mums. Svētais Konrāds, kunga izredzēts, Svētais Konrāds, mūsu aizbildnis. Svētais Konrāds, Dieva kalps, Svētais Konrāds, lūdzi par mums. Svētais Konrāds, kunga izredzēts, Svētais Konrāds, mūsu aizbildnis. Juris Visbulis un Svētā Konrāda himna. Cik bagāta ir mūsu baznīca? Mums ir daudz draugu, kuri ir Dieva klātbūtnē. Tie ir svētie, kuri godina Dievu, kuri var arī aizbildināt par mums. Svētais Konrāds droši vien nav no tiem populārākajiem, bet noteikti arī viņam īpašs dzīves stāsts, kuru ir vērts iepazīt. Ir 10 un 16 minūtes, Māris Veliks šeit pie mikrofona, un es atgādinu jautājumu klausītājiem, kurš ir tavs mīļākais svētais, un kāpēc noteikti tam ir jābūt kādam iemeslam. Mums kāds raksta, Rita raksta, kāds pārsteigums, Ritai svētā Rita no Kašas ir īpaša svētā. Viņa ir neiespējamo lietu svētā. Lūdzu viņas aizpilniecību katru dienu, tā raksta Rita. Paldies liels par šo liecību. Tātad Rita no Kašas, ja tu klausītāji piedzīvo sarežģītas dzīves situācijas, tad vari piesaukt arī viņas aizpilniecību. Un vēl kāda ziņa bez paraksta. Ļoti mīlu Dievmāti. Ļoti to izdzīvoju rožu kroņa lūkšanā, ko cenšos lūkties katru dienu. Ļoti tūs ir arī svētais Jāzeps, pat nezinu kāpēc. Mēdzu lūkt viņa aizpildniecību. Lūk tā, lūk, daži svētie jau mums ir pieminēti no klausītāju puses. Zvani mums uz numuru 67969131 un neaizmirsti pastāstīt par savu mīļāko svēto. Vai arī raksti īziņu vai vacapziņu uz numuru 266-77272, bet nākamā dziesma mūsu playlistē ir dziesma ar nosaukumu Svētā Franciska dziesma, un autore ir Sintija Grava.
Esam atpakaļ ēterā, turpinām kafijas pauzi jau 10:21 minūte. Trešdiena, 1. novembris, visu svēto diena, kurā mēs dalāmies tajā, kurš svētais, kuram ir tas tuvākais un mīļākais, un mums ir kāds telefona zvans, lūdzu. Es gribu pateikt, ka mans tuvākais mīļākais ir Jānis Pārts otrais. Es lasu viņa litāniju un lūdzos par visiem un par visu pasauli, par visām lietām, kas notiek pasaulē un cilvēkā. Paldies! Paldies jums! Varbūt, kad 93. Gadā svētais Jānis Pāvils otrais viesojās Latvijā, jums bija iespēja viņu redzēt? Nu, nē. Nebija. Nebija, es aizbraukuši uz Aglonu. Jā, bet, skaidrs. Bet, nu, visi apkārtējie mani bija. Labi, paldies jums, ka dalījāties. Patiešām, lai caur svētā Jāņa Pāvila otrā aizbildniecību izlējas žēlastības par pasauli un arī pār jums. Paldies jums, ka piezunījāt. Klausītāji, kurš ir tavs mīļākais svētais un kāpēc? Nākamajā īsiņā Olga raksta, ka viņa uzrunā svētā Filipa Nerī piemērs. Viņa ilgas pēc svētā gara un tas, kā svētais gars ir mainījis viņa dzīvi. Tas, kā viņš izstaroja prieku un dieva mīlestību. Tas iedvesmo lūgt svēto garu un veidot ar viņu attiecības. Paldies, Olga, par šo ziņu. Ja jau esam iesākuši klausīties dziesmas par svētajiem, tad tādā garā arī turpināsim. Nākamais ir svētais Jāzeps. Priestara Pāvila Kamolas izpildījumā dzirdēsim svētais Jāzep, Dievs bija lēmis. Svētājs Jāzep, Dievs bija lēmis, tevim godu augstāko, apgādāt un sargāt devis savu dēlu vienīgo. Viens tu biji izvēlētais, Dāvidā cilts pēc tecīs. Dievmātei un bērnām Jēzum dots tu biji aizkatnīs. Pildot Dieva svēto gribu, dzīvojīt uz šķīstībā. Un kad Jēzus bija dzīmis, bija tam paraistāvī. Ēģipte un Nazarete Dieva dēlu sargāji. Nāve stundā pestītājām dvēseli tu atdevi. Svētājs Jāzep lielu godu izpelnījies debesīs. Pasniec tu mums savu roku visu ļaužu aizpildnīs. Palīdzi mums dienas darbā dzīves nastu atvieglo. Un kad beigsies dzīves gaitas, nāve stundā stiprini. Radio Marija Latvija ēterā kafijas pauze. Kurš ir tavs mīļākais svētais? Par šo jautājumu mēs turpinām runāt Radio Marija ēterā. Iesaisties ēterā, palīdzi šī ētera veidošanā, padalies ar pārējiem Radio Marija ģimenes locekļiem. Kurš tad ir tavs mīļākais svētais? Un noteikti tam ir jābūt kādam iemeslam.
67969131 ir numurs ēterā, bet ja vēlies mums uzrakstīt, tad numurs ir 266-77272. Vienā no atbildēm mēs dzirdējām par svēto ritu no Kašas, kas ir neiespējamo lietu vai neiespējamo situāciju aizpildi. Un tas patiešām interesanti, kā baznīca piesauc konkrētus svētos noteiktās vajadzībās, un interesanti arī, ka katrai profesijai pat ir savs svētais aizbildnis. Piemēram, ierēdņu aizbildnis ir svētais Tomass Mors, kurš bija ierēdnis un augstmanis Anglijas karaļa galmā. Un, starp citu, es esmu izbijis ierēdnis, arī savulaik strādāju kādā valsts institūcijā par ierēdni, un tajā laikā es diezgan bieži piesaucu svētā Tomasa Mora aizbildniecību. Varbūt starp klausītājiem ir kādi grāmatveži. Jūs droši varat piesaukt svētā Mateja aizbildniecību, kurš tiek uzskatīts nevien par pirmā evaņģēlija autoru, bet arī par grāmatvežu aizbildni, un tam noteikti ir labs iemesls. Atceramies, ka Matejs bija muitnieks, jeb citiem vārdiem sakot, tā laika nodokļu ievācējs, tā ka viņš naudas lietās un nodokļos visu ļoti labi saprata un ļoti labi orientējās. Varbūt mūs klausās kādas saimnieces, kurām patīk cept, kaut ko šmorēt virtuvē, jūs varat piesaukt, piemēram, svētās Elizabetes no Ungārijas aizbildniecību, arī neskapēc svēto apustuli Pēteri. Interesanti, kāds viņam ar cepšanu ir sakars. Vai arī Agati no Sicīlijas. Savukārt man, kā radio darbiniekiem, vajadzētu droši vien vairāk sadarboties ar svēto Erceņģeli Mihaēlu, kurš esot radio darbinieku aizbildnis. Un tas droši vien tādēļ, ka Eņģelis Gabriels bija tas, kurš aiznesa līdz jaunavai Marijai vēsti no Dieva, tā kā radio toreiz nebija. Tu ieņemsi un dzemdēsi dēlu un nosauksi viņu vārdā Jēzus. Mīļo klausītāji, ēters ir tavā rīcībā. Noteikti tev ir arī kādas liecības par svēto aizbildniecību. Kā nākamo klausāmies visu svēto litāniju franču valodā, tā būs melodija no Āfrikas, no Kongo. Dzirdēsim, kā tiek nosaukti daudzi un dažādi svētie, varbūt arī tavs mīļākais svētais starp viņiem. Marie, Mère de Dieu, oh, tu es un prier pour nous. Et Joseph, son époux, oh, tu es un prier pour nous. Joachim et Anne, oh, Jean-Baptiste, le précurseur, oh, du Seigneur. Blondine, martyr de tous les temps, oh, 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 oh. Irène.
gardien de l'unité. Basile de Césarée. Sa robe. Benoît et Martin, oh, plus un ribou. Antoine et Bruno, oh, plus un ribou. Bernard de Clairvaux, oh, et tous les moines chercheurs de Dieu. François et Dominique, oh, plus un ribou. Antoine de Padoue. Claire d'Assise, oh, plus un ribou. Catherine de Sienne, oh, plus un ribou. Brigitte de Suède, toutes les consacrées au Seigneur. Ignace de Loyola, oh, plus un ribou. François-Xavier, apôtre de l'Asie. Et Jeanne de Chantal. Thérèse d'Avila, oh, plus un ribou. Et Jean de la Croix, oh, plus un ribou. Thérèse de Lisieux, oh, Thérèse Bénédicte de la Croix, Vincent de Paul, Thérèse Coudet, Jean-Marie Vianney, oh, plus un ribou. Maximilien Kolb, oh, plus un ribou. Jean Bosco, oh, et Antoine Chevrier, oh, Michel et tous les archanges, oh, plus un ribou. Devant la face du Seigneur, du royaume dans sa lumière éternelle. Seigneur, délivre-nous, oh, Seigneur, délivre-nous de tout mal, de tout péché, oh, Seigneur, délivre-nous de la mort éternelle. Nous qui sommes pécheurs par ton incarnation, résurrection, oh, Seigneur, délivre-nous. Par le don de l'Esprit Saint, oh, par le don de ton corps, oh, Seigneur, écoute-nous, oh, Seigneur, écoute-nous. Daigne garder ton Église, oh, Seigneur, écoute-nous. Dans la sainteté, oh, à ton service, oh, entre les peuples, oh, Seigneur, écoute-nous. Une paix sincère, oh, Seigneur, écoute-nous. Daigne nous affermir, oh, comme serviteurs de l'unité. Izskanēja visu svēto litāniju kopienas Šemanefi izpildījumā. Šī bija melodija no Āfrikas, no Kongo. Man patīk, kā dažādās katoļu lūkšanu grupās bieži vien lūkšanu noslēdz arī pieminot mīļākos svētos.
kāds saka svētais Jāni Pāvila otrais un visi piebalso lūdz par mums, kāds cits saka svētais tēvs Pio, lūdz par mums, kāds piemin svēto Ritu no Kašas vai svēto Filomenu un visi piebalso lūdz par mums. Mīļo klausītāji, kurš ir tavs mīļākais svētais? Kuru svēto tu ikdienā piesauc visbiežāk droši iesaisties ēterā? Es zinu, ka simtiem klausītāju, varbūt pat tūkstošiem šajā brīdī mums ir, bet mums ir tikai viena ziņa tagad pienākusi pēdējā laikā. Tas gan statistiski ir liela disproporcija, tā ka es izmēģināšu eksperimentu. Es tagad uzsaukšu visiem klausītājiem un pārbaudīsim, vai līdz raidījuma beigām izdosies savākt vēl 20 liecības par mīļākajiem svētajiem. Ja 20 klausītāji no visiem, kas šobrīd mūs dzird iesaistītos, tad mēs pusminūtē noteikti šo mērķi sasniegtu. Tātad 20 klausītāji līdz raidījuma beigām, līdz stundas beigām nenokavē. Ja tev nav laika rakstīt vai zvanīt, vismaz uzraksti sava mīļākā svētā vārdu. Un sūti uz numuru 266-77-272. 266-77-272, bet ja tu vēlies parunāt ēterā, tad zvani uz numuru 67-969-131, bet es pateicos Vijai, Vija raksta, slavēts Jēzus Kristus, jā, arī svētais Matejs bija manu svēto pulkā, bieži lūdzu viņa aizbildniecību un palīdzību darbā. Paldies, Vija, nu rekā! Varbūt starp klausītājiem ir kādi ārsti, kas mūs šobrīd klausās, tad jūs varat piesaukt svēto Kozmu un Damiānu vai evaņģēlistu Lūkasu, kas pats bija mediķis pēc profesijas. Arī svētais erceņģelis Rafēls tiek piesaukts kā ārstu aizbildnis, kā arī no jaunāka laika svētajiem Džanna Bereta Molla. Bet ja nu kāds meklē darbu un šobrīd ir bez darba, tad darba meklētāju vai bezdarbnieku aizbildnis ir svētais Kajetāns. Bet tā ir ļoti interesanti, kādi svētie ir tikuši pie konkrētas jomas, kā viņi tiek pasludināti par aizbildņiem konkrētajai jomai. Izrādās, piemēram, 1958. Gadā pāvests Pijs 12. Svēto Asīzes Klāru nosauca par televīzijas scenāristu vai televīzijas raidījumu veidotāju aizbildni. Un kāpēc? Ir nostāsts, ka tad, kad svētā Klāra bija pārāk slima, lai apmeklētu svēto misi, viņai parādījās vīzija. Svēto misi viņa varēja redzēt un dzirdēt uz savas istabas sienas. Gluži kā šodien mēs to varam redzēt internetā vai televīzijā. Un interesanti, ka šo svētās Klāras aizbildniecību televīzijai vēlāk arī pārņēma ļoti slavena klostermāsa no Amerikas, māte Anželika, kura dibināja ļoti lielu starptautisku katoļu televīziju tīklu, ko mēs pazīstam ar nosaukumu EWTN. Māte Anželika pati starp citu ir no Klāras kongregācijas. Un tad nu tagad viņas dibinātajos televīzijas kanālos daudz cilvēki gan slimnīcas gultā esot vai mājās var redzēt svēto misi katru dienu. Lūk, tāds interesants stāsts. Mārīte raksta, lai ir slavēts Jēzus Kristus. Mani ļoti aizkustina svētā Jāņa Bosko dzīve un viņa svētuma augļi. Bet praktiskajā dzīvē visvairāk pārsteidz svētais Antonijs, pazudušo lietu atradējis. Viņa palīdzība ir patiešām pārdabiska. Brīžam ir tāda sajūta, it kā viņš dzīvotu manās mājās, raksta Mārīte, paldies liels. 266-77-272 ir numurs jūsu īziņām. Mans mērķis ir vēl, tā kā Mārīte mums jau uzrakstiet, tad vēl 19 īziņas vai 19 telefona zvani un noteikti mēs to varam. Palīdzi man ar ēteru, mīļo klausītāji. Vienmēr
svētā mirdzi debes mājās. Ieņemot sveicienu tu no Gabriela vādi Ievas bārnus pestīšanas ceļā. Sveika jūra zvaigzne, sveika jūra zvaigzne, sveika jūra zvaigzne, sveika Dieva mate. Grēku važas sirdīs gaismu iedec, svētī savus ļaudis viņu vainas dziedē. Jaunavā vislaiknā šķīstī mūsu sirdīs, lai no grēkiem brīvi skaidrā tīmēs kļūtu. Sveika jūra zvaigznē, sveika jūra zvaigznē, sveika jūra zvaigznē, sveika Dieva mātē. Svētai dzīvei māci, gražu ceļu rādi, lai mēs Jēzu redzam. Mūžam aplaimoti slāva Dievam tēvam, dēlam svētam garam, trīs vienīgam Dievam, visos mūžu mūžos. Sveika jūra zvaigznē, sveika jūra zvaigznē, sveika jūra zvaigznē, sveika Dieva mātē. Ligitas Kursišas patašas dziesma Sveika jūras zvaigzne, kurā mēs dzirdējām vairāku Latvijas priesteru balsis, bet mēs turpinām ēteru, kurā dalāmies par saviem mīļākajiem svētajiem un interesanti, ko mums teiks zvanītāja. Lūdzu! Lai slavēts Jēzus Kristus. Mūžīgi mūžam slavēts. Es Regīna Jaunpiebalgas. Prieks, Regīna, jūs dzirdēt. Jā, es domāju, ka priekš manis ar svētājas Antonijas ir visvairāk pielūgtais, jo man pazūd bieži man kas un palūdzos un tiešām apbrīnojam. Jā, man, jā. Man arī ir bijis tā, ka es... Reiz kādu lietu nevarēju nekā atrast, un es piesaucu svēto Antoniju, un interesanti, es man pat nav izskaidrojama, bet tā lieta, kurai it kā nevajadzētu atrasties manā kabatā, pēkšņi atradās manā kabatā. Es nesaprotu, kā tas notika, bet es pārliecinājos, ka svētais Antonijs ir ļoti spēcīgs aizbildnis šādās ļoti situācijās. Ļoti spēcīgs, jā, un tā kā es esmu man otrs vārds ir Terēze, un tāpēc es arī lūdzu Terēzītes lūkšanu, arī to es pielūdzu. Un svēto Agatu ugunsgrēkam, nu man tāds piemērs bija, koridori kaut kur dūmo. Nu dūmo nevar atrast, nu nekur. Kurās centrāli? Viss, neviena dūma nav. Uz grīdes nav, plīts nekurās. Vīrs vēl bija dzīvs, staigājām abi divi. Nu, nevaram atrast. Nu, nav, bet dūme pilns koridors. Un es saku, svētā Agata, nu, lūdzu, parādi. Un ko jūs domājat, man momentā ienāk prātā, man taču jāpaskatās koridori aiz durvīm, turpat pie centrālas. Tavs spainis, es laikam esmu izgrābusi un tur kaut kāds palicies degoša ogle vai kaut kas, nu man, nu kā lai to izskaidrot. Jā, nu rekā, tātad svētā jā. Agate, ko varam piesaukt arī uguns briesmās. Jā, svētā Agate arī maizīte un viss man bērniem mašīnās un visur
ir salikta maizīte un tāda. Es arī braucu no mājas, kad tad nosvētu ar ūdeni visu māju un tādu. Jā. Paldies jums, paldies Regīna. Paldies viņiem, ka viņi mūs sargā un lūdzās par mums. Jā, tiešām paldies, ka mums ir tik labi draugi debesīs. Bet es nolasīšu tagad kādu klausītāja ziņu, ko nu pat saņēmām, lai ir slavēts Jēzus Kristus. Katru dienu, kad lūdzos roža kroni, noslēgumā arī lūdzu konkrētos nodomos vairākus svētos, kurus esmu tuvāk iepazinusi. Bet vistuvākais ir svētais Jāzeps. Paldies klausītājai! Numurs īziņām un vacapziņām ir 266-77-272. Mēs vēl esam diezgan tālu no mērķa dzirdēt vēl par 20 svētajiem, tā ka palīdzi pēdējās 11 minūtes tavā rīcībā, mīļo klausītāji, vai arī piezvani mums. 67969131, bet pirms mēs klausāmies nākamo dziesmu, es vēlos atgādināt, ka šodien visu svēto diena, tāpēc mēs arī runājam par svētajiem, bet šī diena noteikti ir jānosvin arī ar dalību eoharistiskajā liturģijā, un tiem, kam šodien nav iespēja dažādu iemeslu dēļ doties uz baznīciņu, tad arī pusdienu laikā, pulksten 12. Radio Marija Latvija ēterā dzirdēsiet svēto misi tiešraidē no Aglonas bazilikas. Un, protams, arī vakara svētā misa pulksten 6. Tātad tikai stunda un 11 minūtes ir atlikusi līdz svētās mises tiešraidē, bet es skatos, ka mums ir kāds zvans. Nav vairs. Droši zvaniet vēlreiz, bet tikmēr klausāmies dziesmu. לאדוני ולזמר לשמחה עליון להגיד בבוקר חסדך ואמון זוונץ אתרה, לודזו? Es gribēju tikai pateikt to, ka tad, kad es sāku lasīt, nu, es vispār neesmu katolēt, bet es sāku lasīt grāmatas kādas par svētajiem. Un pirmo, man ļoti iepatikās tomēr tā mazā Terēzīt visvairāk, ko un tā, bet man notika tāds brīnums, kad īstenībā, kad es arī tad nekad nezināju tādu, nu, kad tādu svēto dienu ir, bet es biju sākus lasīt, man interesē, un es aizbraucu, man tur kaujā tāds gabaliņš ir, un es domāju, nu labi, nu es tā kā aizbraucu tā dienā, kad nu tā kā svēto dienu, kā jūs te šodien pinat. Un es biju pilnīgi pārbrīnējusies, nu jā, nu vienkārši iegāju tur savā te istabā, kur es biju, un man bija tur uz svecīs, nu tā svecīt salikstas, es pati nebija salikusi viņas, nu tā kā svētiem par godu, jo tā es agrāk gāju vienkārši tāpat uz mirušo, un es vēl brīnījos, kā tā var būt, un man tāds brīnums notika arī. Interesanti. Jā, jo es nebiju pati nelikus nekas, bet es nemaz tā nepievēršu vērību, es domāju, nu labi, nu tad svēt, tā, un es tieši aizbraucu, nu tā kā varbūt arī domāju, bet nu tad gāju uz to parasto mirušo, bet es domāju, kā tā var būt, man bija, nu viss tā, vilnīgi tāds svecīts salikts uz secīs, es pati nebiju likus, un visu to vakaru un to nakti es tur tā kā pavadīju, bet man tā ļoti labi tā sajūta. Un tad es domāju, nu redz, cik interesanti, nu kaut kā tā piedzīvot. Jā, paldies jums par liecību. Mums ir arī vēl zvans ēterā, lūdzu. Halo. Halo. Kristus augšām cēlies. Patiesi augšām cēlies. Šoferīti Daini, jā. Vai tev arī ir kāds mīļākais svētais? Halo. Halo, jā, klausos tevi. Jā, nu, domāju, kādi svētie manā dzīvē visbiežāk ir jāgodina.
gribas pielūgt Jēzu un negribas pielūgt Jēzu it kā vienam pašam, tad es sāku domāt, no ko man ir ļoti tāda tuva saistība. Un pēc lietas būtības, ja tā padomā svētā Jāzepa grupā, droši vien, ka būtu ļoti svētīgi piepagodināt to Jāzepu. Ja? Jā. Tād, interesants moments, kad esmu šoferis un droši vien, ka sētais Kristofers, vai ne, ir vajadzīgs palīgā. Jā. Tad, ja es kādu preci vai kravu pazaudēju, tad man noteikti, ka ir vajadzīgs Antons palīgājs. Vārāk nekādīgi netiet galā tām vietām. Bet tad, kad sāc muzicēt, tad tu zini, kas ir vajadzīga, tad arī Rita. Lai palīdzētu pareizās skaņas atrast, lai neapmaldiet mūzikā. Nu tā. Rekā, vesels komplekts visām dzīves situācijām. Jā, baidos kādu pazaudēt pa ceļam domājot, kas ir vajadzīgs no svētajiem. Nekas īstajā brīdī atcerēsies. Paldies, Daini, laimīgu ceļu un paldies par zvanu. Ir 10:52 minūtes. Vēl skatos, ka mums WhatsAppā ziņa ir pienākusi Anita raksta. Slavēts Jēzus Kristus. Jā, svētais Antons arī man ir daudzreiz steidzies palīgā. Savukārt ar svēto Jāzepu ir tā, ka man šķita, ka nejūtu viņa palīdzību un biju jau nodomājusi, ka viņš ir pārāk aizņemts. Tomēr, kad sievu grupā reiz runājām par viņu sapratu, ka viņš tomēr ir par mani gādājis. Tikai pazemīgi un ļoti neuzkrītoši. Viņam daudz lūdzos darba jautājumu nodomos. Lai priecīgi un svētīgi šie svētki ar cieņu, Anita. Paldies, Anita, lai Dievs svētī. Jā, svētais Jāzeps ir diezgan kautrīgs, pazemīgs un neuzkrītošs. Tas gan... Jau pulkstene 12. Dzirdēsi ziņu izlaidumu, kam sekos arī aktualitāšu rubrika. Pulkstene pus 12. Klausīsimies grāmatas lasījumu par svēto Dominiku, bet pulkstene 12. Svētās misas tiešraide no Aglonas bazilikas. Sister, let me wipe your tears. Brother, let me bear your fears. Come on, every daughter, every son, let us walk in love, for we are one. Though we walk a long and broken road, we are here to bear each other's love. And forgive as you've forgiven us. Let us walk in love, for we are one. We are one in the Father's love. We have every tribe and every tongue. We are found in the risen sun. We are bound to. Walk in love, for we are one.
us wrong with the multitude before the throne. Now with all the saints of all Labrīt, raksta kāda klausītāja. Esot Polijā, Čenstohovā uzzināju, ka arī man ir svētā aizbildne. Likās, ka svētās vārdā Jolanta noteikti nav. Bet ir svētā Jolanta. Viņa bija viena no Polijas karaļu bērnu audzinātājām, skolotājām. Tāpēc pieļauju domu, ka varētu būt aizbildne ne tikai visām Jolantām, bet arī skolotājām. Arī es esmu skolotāja jau 35 gadus, raksta Jolanta. Paldies, Jolanta!